Re, viss ēters ir te! Saime vakar nodeva izskatīšanai komisijās grozījumus ārstniecības likumā, kas paredzēs ap 2024. Gadu publiskās vietās izvietot defibrilatorus. Tos dzīvību apdraudošās situācijās sirds darbības atjaunošanai pirms mediķu ierašanās varētu izmantot apmācītas personas. Par šīs ieceres nozīmīgumu, to, kur šīs ierīces tikt izvietotas, kā arī to izmantošanas drošumu personām, kas nav pieredzējuši mediķi, šorīt mēs izvaicāsim Saimes deputātu, arī mediķi, Andris Krīdi. Labrīt! Labrīt! Vai ir kādi vispār piemēri, ja jūs varētu nedaudz iedot fonu publiskās vietās pieejamiem defibrilatoriem citās valstīs, no kā varbūt no šīs pieredzes kaut ko esam guvuši, mācījušies? Es diez vai šaubos, ka mēs esam unikāli ar šādu ierosinājumu. Jā, ja mēs braucam uz lielāko daļu Rietumeiropas valstu, tad faktiski tur ir gan dzelzceļa stacijās, gan viesnīcās, sporta manēžās, ja, visur, kur apgrozās daudz cilvēku, tur šie faktiski, es teiktu, dzīvības, šīs dzīvības glābjošās kastītes, ja tā ir tāda neliela kastīte, faktiski ir visur un arī ir zinātniski, nu, pierādīts statistiski, ka jā, tas var glābt cilvēku dzīvību. Un pats svarīgākais, viņa patiešām ir ārkārtīgi vienkārši lietošanā. Un neko sliktu ar viņu izdarīt nevar. Respektīvi, ja cilvēks pēkšņi nokrīt bezsamaņā, vai viņš raustās, jā, tad droši, tad jā, šis, protams, vispirms ir jāpiezvana neatliekamajai palīdzībai. Un ja mēs zinām, ka tuvumā ir šis te ārējais automātiskais defibrilators, tad mēs ņemam šo kasti, tur ir tādas divas uzlīmītas, ja tā kā lāpciņas piestiprinam uz krūšu kurvie, ja, vienu augstāk, vienu mazliet zemāk, tur arī nevar nepareizi, kā saka, nekur pielikt, tur 1 cm, 2 cm uz vienu vai otru pusi, tas nekas. Ieslēdzam aparātu un aparāts pats teiks, ko darīt. Tad viņš iesaistās automātiski. Aparāts automātiski iesaistās, ja, un faktiski viņš pats to savu darbu veic tikai vienā situācijā. Tādā situācijā, ko sauc par kambaru fibrilāciju. Tā ir klīniskā nāve. Respektīvi, pirms pilnīgas sirdsdarbības apstāšanās, sirds vēl cilvēkam kādu brīdi raustās haotiski, un to sauc par fibrilāciju. Un šā aparāta tā galvenā doma, dodot šo te elektrošoku, ja, ir pārtraukt šo fibrilāciju. Un varbūt tā, ka šis šoks tiek dots, un cilvēks vienkārši pamostas. Viņš vienkārši uzreiz pamostas, viņš ir bijis miris, viņš pamostas. Un ar neko citu, interesantākais tas, ka neko citu, nav citu metožu, kā atjaunot šo sirdsdarbību. Un pats svarīgākais vēl, ka tā fibrilācija parasti iet tikai īsu mirkli, 2-3 minūtes, un neatliekamā palīdzība bieži vien nevar paspēt tik ātri atbraukt. Mm. Bet tas nozīmē, ka šis aparāts ir, nu, tik gudrs, tik viets, ka kaitējumu cilvēkam nevar nodarīt. Un pat, ja cilvēkam tagad uzliek šo te cilvēks noģības, uzliek… Ar kādu citu varbūt diagnozi. Jā, ieliek, jā. Bet ja cilvēkam nebūs vajadzības pēc šī te aparāta darbības, tad tas neiedarbosies. Tas nekad neiedarbosies. Viņš analizē cilvēku kardiogramu un tur var redzēt arī, ja, un tad viņš iedarbojas tikai tās klīniskās nāves, kambaru, fibrilācijas, nu to tā gudri sauc gadījumā. Kāds plāns, kur Latvijā tos izvietot, ņemot vērā to, ka jūs pieminējāt viesnīcas, manēžas un tā tālāk ārzemēs, vai mums arī ir kaut kāds jau apzināts vietu tīkls, vai pie tā vēl tikai tiktu strādāts, ka šis ir tikai tāds konceptuāls lēmums likuma? Jā, pirmkārt, šis ir tāds manis un mūsu vēl dažu kolēģu arī virzīts konceptuāls lēmums, par ko jau mēs esam diskutējuši. Un tad veselības kopā ar veselības ministriju un arī ar pārējām ministrijām jau domāsim, kur tādām ierīcēm ir jābūt. Šobrīd īstenībā nav pat jāgaida, ja uzņēmējus mēs varam aicināt, nav pat jāgaida līdz 2024. Gadam. Mēs zinām, ka lielveikulu tīklos tādā kā Rimi ir jau šādi, daudz kur šāds jau ir. Es uzskatu, ka tām ir obligāti jābūt lidmašīnās. Ja? Mums lidmašīnās mēs vispār nevaram izsaukt neatliekamo palīdzību, kamēr esam gaisā. Ja? Un ja tur šāda situācija notiek, tad piemēram Lufthansa lidmašīnās
tās šāds ierīces ir. Es tiešām nezinu, vai mūsu vai ar Baltiku ir. Cik es zinu, nav. Un tas, manuprāt, būtu tikai loģiski, ja būtu. Un noteikti, tam noteikti ir jābūt dažādās vietās, kur notiek sporta nodarbības vai sporto. Ja. Vai kur pulcēs ļoti daudz Jā. Cilvēku. Es atceros, ka paša pirmo reizi, kad es pati par šo ierīci dzirdēju arī rakstīt, tas bija, manuprāt, kāds 2004. Gads, jo toreiz bija pilotu projekts uzstādīt lidostā. Un es domāju, ir 11 gadi pagājuši, un joprojām nu, tas tā īsti iegājies pie mums nav. Kāpēc? Jā, to es arī konstatēju, jo, kad es kļuvu par deputātu, īstenībā tas bija viens no tiem mērķiem mazajiem, ko es sev uzliku, ko vajadzētu izdarīt 4 gadu laikā. Tad šis bija viens no mērķiem, un par laimi viņš būs realizējies. Nu, arī droši vien cilvēki tās jaunās lietas ļoti lēnām pie mums pieņem. Redziet, nu, ja jau mums pat ir diezgan vēl daudz cilvēku, kuri tā kā negrib pat vakcinēties, ja, nu, tas ir tāds pamatlieta, jau mēs tomēr zinām, un kas ir pavisam nekaitīga. Tad, protams, ka tā ir izglītība vajadzība, bet es jau esmu runājis ar Rīgas Stradiņu universitāti, ja viņiem ir šie te apmācību, dažādi kursi, simulācijas viņiem ir, un tad viņi iesaistīsies iedzīvotāju apmācībā. Un šo mēs faktiski, šis ir jāiekļauj pirmās palīdzības apmācībā jau arī autovadītāju kursos. Ja? Nu, faktiski... Nu, varbūt skolās pēdējās klasēs? Īstenībā tam ir jābūt jau 9. Klasē. Es jau 9. Klasē lasīju par šādu aparātu un zināju, kā tas darbojas. Tā ir vispārēja apmācība, lai zinātu, kā ar šādu ierīci ar tos nonākot saskarsmē rīkoties, nevis tā kā tiešām stāv... Piemēram, viesnīcā šī mašīna, un tad mēs apmācām konkrētu cilvēku, kas mācēs šo ierīci izmantot. Ne tāda tā, tā jābūt noteikti vispārējai apmācībai, kura ir iekļauta iekš vispār pirmās palīdzības. Ja? Jo mēs zinām, ka un arī ierīce saka, vai jums ir jāveic, piemēram, sirds netiešā masāža, tad tas ir jādara. Un tad kādu brīdi mēs, teiksim, atējam nost un ierīce analizē, vai nevajag dot šo te elektrošoku. Un tad ierīce faktiski saka priekšā, kas mums ir visu laiku jādara. Jūs jau pieminējāt vakcināciju, un tiešām tas arī ir tas mūsu lielais un būtiskais jautājums. Šobrīd omikrona izplatība. Mēs redzam, ka ļoti daudz nu jau ir to jauno gadījumu katru dienu. Par laimi vismaz pagaidām slimnīcas nav pārslogotas, mēs varam tikai cerēt, lai tas tā arī paliktu, bet ģimenes ārsts šobrīd piedzīvo milzīgu pārslodzi. Kā prognozējat, vai mēs tomēr neizbēgam virzamies uz kādiem stingriem ierobežojumiem vai varēsim iztikt bez tiem? Jā, nu, tas ir skaidrs, ka atkarīgs arī no tās slimnīcas noslodzes numur viens. Nu, mazliet viņa mazliet pieaug, ja Stradiņa slimnīcā, piemēram, ir jau visu laiku tur bija tādā mierīgākā posmā viena nodaļa, tagad jau ir divas nodaļas atvērtas COVID pacientiem. Nu, mēs ceram, ka vakcinācijas aptvere gan tie, kuri vēl nav aizgājuši vakcinēties, pēc šīs pirmās, otrās devas, gan arī šī trešā vakcīna, ka viņa pieaug, par laimi viņa nemitīgi pieaug. Un tas ir tas galvenais veids, kā mums šo te smago slimības gaito teiksim, apturēt. Es pats arī, ja, nu, pat ja jūs esat izslimojis, es pats esmu izslimojis un vēl arī trīs vakcīnas saņēmis. Ja, tad tā ir tāda maksimālā aizsardzība. Bet, nu, katram, kurš saņēmis trešo vakcīnu, tā aizsardzība būs maksimālā. Un īstenībā, kā saka, tad jūs varēsiet arī paši mierīgi dzīvot, jo stress šajā, mums vispār šajā Covid laikā ir ļoti pieaudzis stresa līmenis arī sabiedrībā. Politiķi lēmums nepieprasīt trešo vakcīnu certifikātam, lai turpinātu darbu. Tālajošs gudrs lēmums? Redziet, nu, šeit mums ir tas galvenais sasniegt tās pirmās divas vakcīnas. Tas bija tas bet omikrona gadījumā tas tieši trešā ir tik ļoti būtiska. Trešā ir ļoti būtiska, arī pirmās divas sargā, bet tur būs ierobežojumi, kādi arī, kuriem nebūs tās trešās vakcīnas. Tā kā nav tā, ka nemaz nav ierobežojumi. Un divos vārdos sarunas noslēgumā. Vakar kvorum trūkuma dēļ tika atcelta Latvijas ārstu biedrības izsludinātā pilnsapulce no 3184 biedriem 161 piedalījās. Iepriekš tika sākt arī parakstu vākšana par to, lai tiešām pārmaiņas notiktu Latvijas ārstu biedrībā. Kā ar to parakstu vākšanu veicas? Jā, parakstu vākšana notiek vairākās slimnīcās. Šobrīd tur vajag 300
biedru parakstu savākt, lai biedri varētu sasaukt paši kopsapulci pēc pieprasītās darba kārtības. Un cik esat savākuši? Šajā gadījumā esam savākuši 100 šobrīd tikai. Nav tik aktīva tā parakstu vākšana, bet nu, katrā ziņā vēl turpinām šo darbu, jo arī nu, mēs zinām pēc daudziem notikumiem, arī, ka ārstu biedrībā arī ir nepieciešamas pārmaiņas, un mēs, itsevišķi jaunie ārsti, arī protams, pieredzējuši ārsti šīs pārmaiņas vēlas, un mēs ļoti ceram, ka tā.